Re, viss ēters ir te! Lāči, lelles, mašīnas, robotiņi un spēles piepilda drosmes kastes, kas ieviestas nevienā vien medicīnas iestādē. Brīdī, kad kādam mazam ķiparam bail doties uz nepieciešamo, bet reizēm sāpīgo procedūru, drosmes kastē viņš var atrast sev palīgu un iedrošinājumu. Gan Latvijā, gan visā pasaulē šīs kastes piepilda ziedotāji. Ziemassvētku gaidīšanas laikā Kuldīgas slimnīca saņēmusi nozīmīgu dāvinājumu no zemes sargiem. Redzot Kuldīgas slimnīcas aicinājumu papildināt drosmes kasti ar dažādām mantām, kas mazajiem pacientiem palīdz pārvarēt sāpes manipulāciju laikā un būt drosmīgiem procedūrās, tam atsaugšies zemesargi no Kuldīgā dislocētā zemesardzes 45. Kaujas nodrošinājuma bataljona. Īsā laikā viņi saziedojuši 880 eiro. Dažādas meitenēm un zēniem piemērotas lietas par šo summu saliktas daudzās kastēs un nu atvestas uz slimnīcu. Es pat esmu divu bērnu. Māmiņa, man, protams, tas uzrunāja. Kuldīgas slimnīca man, protams, saistās ar to, ka manā bērniņa nākuši pasaulē šajā slimnīcā. Tas man arī uzrunāja arī personiskā cilvēku. Šo ideju es piedāvāju savējiem kolēģiem, profesionālā dienesta karavīriem, protams, arī zemessargiem, uz ko bija ļoti liela atsaucība. Negribētos, lai ir tik daudz bērnu, kuriem tas viss būtu nepieciešams, ja godīgi. Ja tas glabāsies vairāk gadu garumā bērniem noderēs, tad manai sirdī tas šķiet ļoti mierinoši. Tādā lēnākā termiņā, ka tas ilgtermiņā noderēs bērniem. Tomēr pieredze rāda, ka drosmes kaste tukšojas ātri. Šogad Kuldīgas slimnīcas bērnu nodaļā ārstējušies 427 bērni. Respiratori sincitiālā vīrusa izplatības dēļ bērnu skaits nodaļā palielinās ikdienu. Iepriekšējās es teiktu, ka aizgāja diezgan ātri, tāpēc arī tapa šī akcija uz Ziemassvētkiem, kad parasti arī cilvēkiem gribās ziedot. Ļoti gribētu aicināt cilvēks neaizmirst, ka tādas drosmes kastes ir vajadzīgas katru mēnesi, katru gadu, neatkarīgi no gada laika, jo bērni slimo visus gada mēnešus, protams, ar mazāku intensitāti. Es pieļauju, ka šis mums tagad kādam laikam pietiks. Slimnīcā iznācis nokļūt arī 3,5-gadīgajiem Reinim. Mamma Elīna priecājas, ka te ir šāda drosmes kaste, kas dēliņam palīdz pārvarēt slimošanas laiku. Ļoti forša ideja vispār, ka tāda ir nu, radusies. Šāda vecuma bērniem, man liekas, ir ļoti vērtīga. Viņiem ir kaut kāda sāpīta un beigās ir arī kāds patīkams pārsteigums. Mēs jau pagājušajā gadā šeit arī Kuldīgā pirmo savu drosmes kastu dabujām. Tāpēc arī šogad esam iesaistījušies un arī esam jau noziedojuši priekš drosmes kastes. Vienīgais, mēs esam no saldes, tad mēs saldes slimnīcas bērniņiem. Drosmes kastes ideja Kuldīgas slimnīcā laika gaitā ir atbalstījuši gan darba kolektīvi, gan draugu apvienības, gan skolēni, gan bērndārza grupiņas. Šādas kastes ir ieviestas arī ārstniecības iestādēs citās pilsētās. Jāpiebilst, ka drosmes kastes gan Latvijā, gan citviet pasaulē darbojas pateicoties ziedojumiem. Ieva Benefeld, Ivo Peršavics, Skrundas televīzija.